Es esmu sveicināts, cienījumie radioklausītāji un skatītāji. Esam raidījumā Gaismas ceļš. Kā vienmēr studijā ir Gints Lūs Grīsbergs un es Stāvvalds Stāvbergs. Labai, kādiem. Ceļš, kuru gājuši, ir cilvēki, kuri ir uzticējušies patiesībai. Ne kādām baznīcu tradīcijām, ne cilvēku ieceltajām likumiem, bet patiesībai Dieva vārdam. Un tas ir maksājis ļoti, ļoti daudz. Faktiski, ir, kā pagājušajā raidījumā mēs to dzirdējām un arī varējām redzēt ļoti daudz. 2 mēnešu laikā 70 līdz 100 tūkstoši nogalinātu. Par ko? Par ko? Tikai tāpēc, ka tu nedari tā, kā es gribu, lai tu dari. Nevis tā, kā ir Dievvārdā rakstīts, bet tikai tāpēc, ka tu, es negribu, kā tu dari. Ja man nepatīk tas, kā tu dari, un tev dzīvību tiek atņemt. Viss. Baisi. Šodien mēs domāsim par nedaudz vairāk vēlākiem gadiem, 1598. Gadu, un domāsim par Henriju IV, kas ir Henrijs IV, un arī par karalu Filipu II, kas ir Spānijā. Jā, tiešām tās tie notikumi pēc šīs te hugenotu slaktiņa, jeb kā viņi mīlīgi mēdz sākt par svētā Bartolomē dienu, kas ir vienkārši hugenotu slaktiņš. Viss. Šie notikumi nepagriezās tā, kā to vēlējās un kā to sludināja un svinēja Romas pāvesti par lielu uzvaru pār ķeceriem, ka tagad Francija ir brīva no viņiem, nogalināt visu vadību, aristokrātiju, militārā vadību, izlaupīt viņu mājas un viņu īpašumu. Un vēl viņi izšķīdināts visām pusēm. Lietas tomēr tā nenotika. Un lietas notika savādāk, un viņas pagriezās savādāk, un tā bija liela dievišķa iejaukšanās un dievišķa spēks pie tā visa. Un cilvēki, kas to, cik daudz viņi varēja sekot Dieva padomam. Gribēju jums vēl šajos notikumos arī minēt klāt, kur pieminēja arī Spānijas karalu Filipu II. Viņš bija ļoti svarīga un īpaša persona tajā laikā. Viņš arī ņēma lielu dalību pie hugenot slaktiņa atbalsta organizēšanas, mēs to nezinām, gan pie daudzām lietām, kurām viņš bija viens no galvenajiem ieročiem tajā laikā pāvestu rokās, lai disciplinētu, jeb apspiestu, jeb iznīcinātu heretiķus, jeb evaņģeliskos kristiešus. Un šajā laikā Spānijai bija iespējams, ka viņa bija pati ietekmīgākā vara pasaulē tajā laikā. Droši nav to pateikt, bet šķiet, ka tā varētu būt bijis. Viņi pārvaldīja, viņi uztika, viņi pārvalda 3 okeānus, Atlantijas kluso un Indijas okeānu. Viņi visur braucu saviem kuģiem, viņiem piedarīja pilsētas un zemes Dienvidamerikā, Ziemeļamerikā, Indijā, Japānā, Okeānijas salās, Āfrikā. Viņiem arī piederēja ne tikai visa pusela, Spānija un Portugāla, bet arī puse no Itālijas, Sicīlija, Maltas sala, Milānas apgabals, un visa Holanda, jeb Nīderlanda, tie laikā, kas ietver ir Beļģija un Flandrija. Tad milzīgas teritorijas, viņas visi tika pārvaldītas, un viņš bija viens no tādiem mantiniekiem iepriekšējo Spānijas karaļa, kur ļoti strikti nostājās pret jeb kādu atkāpšanos no Romas reliģijas. Lūk, šis bija viens no spēcīgākajiem, tas Filips II. Karals, viņš valdīja 1556. Gadu, 1598. Gadam Spānijā. Daudz 42 gadus. Jā, viņš tiešām bija viens no spēcīgākajiem cilvēkiem un varenākajiem tajā tā laika cilvēkiem, jo viņš bija tā kā vienā dūrē varējis saņemt visu to valstu. Arī, protams, visu tās lielās bagātības, kas plūda no Amerikas un indiāņiem, un tam zelta raktuviem un tam līdzīgiem. Un lūk, un
Un tad interesants arī viņa ģērbums. Mēs varam šeit redzēt, nezinu, ka vēršķiet pūķi un beigt jēriņu un tam līdzīgas lietas. Un, nezinu, kā viņa taisa to ģērbumu. Demonisks, es nosauju. Nu, es arī gribētu teikt demonisks. Viņš tāds mazliet pārsteidzošs. Tas varbūt tas arī attainotos viņa lielo varas kāri un arī tādu spēju slepkavot jebko viņam kādā daudzumā. Bet pats viņš esot bijis ārkārtīgi smalks savā izturēšanās veidā, ārkārtīgi elegants visā, ko viņš dara. Un kāpēc mēs viņu šeit pieminam? Ne tikai tam dēļ, ka viņš palīdzēja pavēstam atbalstīt cīņu pret Francijas hugenotiem, bet arī tam dēļ, ka viena ļoti liela no šīs politiskās spēles, bet ne tikai arī garīgiem notikumiem, notikumi bija, kas notika Holandē, jeb Nīderlandē. Ja. Holanda šajā laikā bija, var teikt, evaņģēliska zeme. Viņa evaņģēlis strauji izplatījās, tur bija kalvinistu, protestantu, reformētās baznīcas, kalvinistu baznīcas lielas iespējas, tur bija arī, kā mēs esam iepriekšējās redzījumās jau minējuši anabaptisti, ļoti daudz atveda patvērumu. Un viņi bija Spānijas pakļautībā tajā laikā. Un apmēram 1540. gadiem, 1550. gadiem sākās ļoti strikta tādu prasību konvertēties katoļu reliģijā atpakaļ. Un valstīm, pilsētām, ja, tur ļoti liela daļa pilsētas bija evaņģēliskās pilsētas, un piln, tā kā gandrīz visi evaņģēliskie kristieši. Ja. Holandē, un mēs runājam tādu hercogu Albu, iepriekšējos radījumos, kurš vienkārši iznīcināja simtiem tūkstošu cilvēkus, vienkārši sakāra kokos un nu, absolūti nežēlīgs cilvēks, viņš bija vienkārši vēl nežēlīgs. Un vienā brīdī pret to Spāņu varu šīs pilsētas, evaņģēliskās pilsētas, kurām bija arī pašām savas armijas un savu stiprumu un kuģi, un viskārt kas viņi teica, nē, šitais neiet cauri, mēs to varu, kas mums spiež mainīt reliģiju, noraidām. Ja, un iesāka 1568. gadā, tad 4 gadus pirms tās Bartolomē dienas, nopietnas atcelšanās, un tas turpinājās ar karu, kurš ilga 80 gadus. 80 gadus Holanda cīnījās par savu neatkarību, kas pēc būtības ir ticības neatkarība. Ja? Ticēt tā kā evaņģēlijas stāstiem. Ja? Lūk, un tas bija tiešām liela, tāda, vienkārši tāda masveida. Tajā laikā praktiski arī Spāņu inkvizīcija bija pazīstama ar visu nežēlīgāko inkvizīciju pasaulē, un viņa arī tika izplatīta pa visu pasauli. Un jezuīti piedalījās ļoti pie šī darba, un kā evaņģēlisti, ja tā to atsaukt, un arī šeit viņi atbojās lielā mērā, un arī var saprast, ka ietekmē to herco, Albas hercogu šajos visos darbos. Un tā bija liela tāda cīņa, un tur bija tas Holandas princis Oranžs, kas viņus tā kā aizstāvēja, bet viņš bija tā kā tomēr Spāņu karaļu Filipa II vasals, un tādas lielas lietas tur notika, un tāda mēģināšana cīnīties un turēties un pretī. Un vieno tiem iemesliem, kāpēc tiem hugenotiem arī tas Spāņu karalis Filips II viņus ienīda un viņiem uzbruka, ir tas, ka tie hugenoti tik pa laikam devās, ja gribēja doties palīgājumu atbalstī Holandas evaņģēliskās pilsētas un to neatkarības kustību. Ja? Mm-hmm. Un tās nežēlības, kas tur notika, tā kā nav jāapraksta, bet varbūt kādreiz par to uz jādunā vairāk, kā tā šī cīņa bija un kas tur notika. Bet šobrīd tik daudz, kad par to, kad tajās pilsētās, kur viņi tika klāt, Spāņiem spanjārdi, kā viņas sauca, jeb Spāņu trakošana, viņi vienkārši viss ļoti, ļoti rupi nogalināja un ļoti, ļoti rupi izlaupīja vesels pilsētas. 95% iedzīvotājs iznīcina, tādā apmēram līmenī tas notika. Un šī te ietekme no šiem notikumiem, jo viņi bija ļoti cieši kopā, Francija un Holanda, tie reformētās draudzes, viņām bija cieši sakara, un arī tas Holandas reformētie kristieši piedalījās Francijas hugenotu, jeb reformēto kristiešu sinodēs, ja? Un arī viņa karaļi un prinči, un tagad tas viss gāja ļoti kopā, un tad mēs varam redzēt to, redzēsim arī, ko nozīmē tas konteksts vai tālāk. Tūlītās pēc tās Bartolomē dienas, jeb tās laktiņas, 1572. gadā, kas notika Parīzē un pa visu Franciju, kad gāja bojā 70 000, vismaz 70 000 cilvēku.
Francijas valsts bija nolēmums tik galā, ja bija tā kā karaļa pilnībā ar reformēto baznīcu un hugenotiem, un viņi devās uzbrukumā, lai Rošela pilsētu ieņemt, kas bija hugenotu galvaspilsēta tajā laikā, kur viņa valdība arī pastāvēja un dzīvoja. Un tas bija, viņi saņēma visu savu spēku, kas viņiem bija, viņiem ko palīgā nāca arī Spāņu armija. Viņi pie jūras, tā pilsēta ir rietumu pusē. Un Spāņu armija bija lietoja pirmo reizi sprākstošas lielgabalu lodas misiņu, kas nevis vienkārši aizlido akmens bumbu, un tur izsit cauri, nosit cilvēkus, ja sagrauja mūri, ja durvis, ja toņas, ja kaut ko. Bet, ka viņi nokrīt un sprāks, tad ir tāds pirmo reizi tik izmēģināts tas, un ļoti efektīgs no tādā no kara viedokļa, bet ļoti nāvējošs un iznīcinošs. Un tas ielēnkums tā lai Rošelai ilga gandrīz gadu, ja es nekļūdos vairāk, 6000 cilvēku no bada nomira tajā laikā, bet viņi turējās un nepadevās, ja viņi netaisījās padoties, vai nav, kas arī notiktos. Un šo uzbrukumu vadīja tās karalienes mātes un dēls un karaļa Šārļa IX brālis, Henrijs Anžū. Tas bija viens jaunāks tā kā, ja. Un tajā gadā, tas bija 1574. Gads, tas Šārļs IX mira, ja. Bet pirms tam šajā posmā notika vēl tāds interesants notikums, kad 1573. Gadā šo ielēnkumu laikā Polijas karaliste, Polijas Lietuvas karaliste deva piedāvājumu šim Henrijam de Anžū kļūt par viņu karali, Polijas karali. Un ļoti interesants un neparasts piedāvājums, viņiem pietrūk laikam karaliskās asins, jau kāds citu iemeslu dēļ. Un šajā notikumā tika pārtraukt šis uzbrukums, šis aplenkums. Ja. Viņi noslēdz miera līgumu, kas bija neizdevīgs hugenotiem, ja bija reformētā baznīcē, bet tomēr bija miera līgums. Ja. Viņi varēja dzīvot un turpināt uz priekšu. Un tas Henrijs de Anžū kļuva par Polijas Lietuvas karalistes karali. Ja. Viņam laikam tas nevisai pārāk interesē, viņš ilgi kavējās to braukšanu, un tad visādi klīrējās, bet beigās viņš tur nokļuva. Ja. Un divus gadus sabīja tātad par karali tur viņiem. Un kā es jau minēju, tas Šārļs IX Francijas karalis mira pēkšņi, un viņš sot zaudējis psiholoģisko stabilitāti. Nesot mocījies it kā visu laiku ar kaut kādu vai sirdsapziņu, ja kaut kas tamlīdzīgs pēc tā, nezinu, ko viņš varēja mocīties. Varbūt ar dēmoniem, ar murgiem, kaut ko tamlīdzīgi var saprast. Ja? Bija kaut kādas zīmējumi tādi, ka varētu šķist, ka viņi bez pārtraukuma viņi moc par tiem notikumiem. Bartolomē dienas notikumiem 72. Gada. Un lūk, viņš mira. Un šis Henrijs Anžū, viņš bēg no Polijas. Pa nakti ar zirgu aizjāja projām. Tā kā es bēgu karalis no Polijas. Un pēc kāda gada tad viņa tā kā atsāca. Viņš nav karalis vairāk. Jo mamma saka, sūta viņam vēstu, brauc apakaļ, tev jābūt pa Francijas karali. Tā kā interesanti, ka viņš no Polijas bija atvedis arī tolešu izbūvi, tā kā mēs pazīstam tādu rakstu tolešu šobrīd, un vēl vairākas lietas. Un, Francijā vēl nebija, Polija jau pa priekšu bija. Jā, bet interesanti, ka Polija bija laikam diezgan attīstīta tajā laikā. Polija Lietuva. Nu, lūk, šis uzbrukums tika pārtraukts, un tas Henrijs Anžū kļuva par Henriju III Francijas karali. Un tas bija tiešām būtisks notikums un ļoti būtiski izmainīja visas lietas un visas notikumus. Bet pašā laikā šie te kari, kurus tagad vadīja no hugenotu puses Henrijs III Navaras karalis, tas pats, kurš aprecējās, ja? Un viņš tad aizbrās vēl no Parīzes, jau aizbēga, kā tur bija nezinošana, ka viņš tomēr aizbēga. Un kļuva par vadītāju visiem tiem spēkiem. Izrādījās, ka viņš ir ļoti veiksmīgs karvadonis, esot savās jaunajos gados. Bet hugenotiem noticēt tagad, ka pagaidz, tu patiešām nāc mums tā, palīgā. Jā. Ka nu patās paskaties tavās kāzās, kas notika. Mm-hmm. Un tu vēl piedalījies misē, vēl kaut ko. Jā.
Jā, tā bija, bet, nu, man sakot, viņi ļoti mīlēja to Henrija III, var saprast, un viņš laikam bija ļoti lādzīgs vīrs savas dzīves laikā, un bija gudrs taktiķis un politiķis, un švēlāk, ka mēs šodien redzēsim, kļuva par Francijas karali arī ar kompromisu, pat kompromisu cenu. Nu, lūk, un viņš ved daudzas kaujas, un kopā, man liekas, bija astoņi kari, un kurā lielākajā daļā viņa vadībā tika iegūtas uzvaras. Viņiem nāca palīgā jau pēc tās Bartolomejas dienas, tās laktiņas, 72. Gada, viņiem nāca palīgā Anglijas, Skotijas valstis karaļi, no Vācijas, hercoga savam karaspēkiem, ja, un grāfi, kas bija evaņģēliskie grāfi, ja. Un palīdzēja šos kādus vest un uzvarēt, un tas bija, protams, lēnām, pamazām, bet tie bija tiešām viena tāda grāmatas redzēja, kurā bija tāds bilži, kur redzēt vienu fragmentu, tas izskatās vēl bildītas, un kauja pēc kaujas, kur tūkstošiem piedalās cilvēki, 6000, 8, 10, 20, un katrā mirst kaut kā tūkstošiem cilvēki, ja, un viņi cīnās par to, lai varētu pastāvēt un izdzīvot. Nu, lūk, un tad ir tāda patstāvīga kardarbība, varbūt viņā nav īpaši iedzināties šī brīdī, bet var pieminēt to, ka jau 1585. Gadā tad protestantiskā, jeb evaņģēliskā kustība tiek aizliegta, ja? Vispār. Tad tas Henrijs Francijas karalis aizliedz šo reliģisko sistēmu vispār, un pāvests ekskomunicē Henriju III. Tās lielās bailes ir tādas, kad praktiski Henrijs III bija troņa mantinieks iespējams, ja, viņš bija troņa princis, vasiens princis. Ja. Un viss lielais uztraukums bija par to, lai tikai viņš netiktu pa karaliem, ja, jo tie karali iepriekšēji kaut kā ātri mirst, un nezinu, kā šo būs. Un šajā te visā lietā tā ļoti sāsinājās tā kauja. Un tā cīņa faktiski sāk ietvert iekšā arī Francijas, vidošana Spānijas to karalu, kurš nodibināja tādu katoļu līgu, kas cīnītos ne tikai pret huganotiem, Henri III. Navarre, un viņiem visiem, bet arī pret pašu Francijas karalu, kas tagad ir Henri III. Ja? Francijas karals. Jo viņš nav pietiekoši agresīvs pret tiem. Un viņiem pašiem bija savs priekšlikums, kam ir jābūt par karali. Ja? Un, lai nekādā gadījumā reformētās ticības pārstāvs nekļūtu par karali. Ja? Viņiem bija arī tāds Čārlis Burbons, kas bija kardināls, un kuram bija iespēja pretendēt uz karaļu troniem. Un viņi bija tā kā slepeni vienojušies, ja viņi spēs uzvarēt, tad viņi bīdīs par karali. Lūk, un vienā brīdī sākās trīs Henriju karš. Trīs Henriju karš no 87. līdz 89. Gadam, 1500. Tad bija Henrijs III. Francijas karalis, Henrijs de Guise, kas vadīja katoļu līgu karaspēku, un Henrijs III. Navarre. Un tas karš faktiski ietvēra visu Franciju. Mēs varam redzēt mazliet karti, un tad redzēt, kā šī te... Nu, tāda zaļā zona, tad apmēram trešdaļa no visas Francijas teritorijas bija tā katoļu līgas rokās, un huganotu rokās bija ceturtdaļa, un par atlikušo daļu bija tādas strīdas teritorija. Nu, grūti pateikt tieši, cik daudz. Bet nu, tāda tie kara notika, un faktiski viņš pagriezās, šīs te katoļu līga, viņš pagriezās pret to Francijas karali. Šobrīd tā brīdēja, ko mēs runājam, ja, tad pret to Henri III. Un sarīkoja tādu tautas sacelšanos, tas Henrijs de Guise, Filipa II. Atbalstīts, un viņa armijas atbalstīts, un viņa padzina no Parīzes Francijas karali. Un Francijas galvaspilsētā iegāja Spāņu karaspēks. Pilnīgi valsts okupācija pēkšņi. Ja nu tā kā, nu, neticam kaut kādu vispār notikumu. Tas bija Filips II.? Jā, tas bija Filips II. Spānijas karalis kopā ar to Henri de Guise, jeb Henri, jā, viņa to vadītāja. Nu, lūk, tādi, es vairāk domāju, cik ārkārtīgi neatlaidīgi vēlēšanās, nu,
iznīcināt visu šo evaņģēlisko ticību. Baznīca ir kādu veidu, kā viņi varētu pastāvēt. Tas bija vienkārši tas naids, vienkārši spiežās visām lietām ārā. Nu, jā, tas būtu mazliet no tādiem troņu spēlēm, mazliet tāds stāsts šeit iesaistās pēkšņi. Henrijs III, Francijas karalis, vienā dienā, 1586. gadā, nogalina Henriju de Gīzi nodevības veidā. Viņš uzaicina uz pārunām un nogalina vienkārši viņu cilvēku. Viņš to aiziet pie savas mammas, tās Karlienas mātes, un saka, ka viņš izdarīja to ar to Henriju de Gīzi, ko viņš taisās izdarīt ar viņu. Un kā viņš to noskaidroja, bija ar spiegu starpniecību. Tādās, ka tajā Katrīnai Mediči ir bijusi sieviešu spiegu skvadrons, armija, 80 kurtizānas, kuras apkalpoja augstāko aristokrātiju, tā skaitā arī Henriju de Gīzi, un noskaidroja visu, ko viņi taisās darīt, cik vien viņi varēja. Un interesanti, ka pašiskās Vācijas laikā arī bija tāds pats skvadrons. Ja. Anglis viņi sauc par flying skvadronu, ja, tā kā lidojošais pulks ir kaut kā tam līdzīgi. Viņas ir bijuši balerīnas. Tajā laikā Katrīna Mediči ir ieviesusi baletu vispār, ja tā saprast. Un viņi esot bijis pirmā, kas ir augstspēršu kurpēm esot ieradusies, jo viņas ir bijuši īsta augumā, viņa gribēs būt tā kā francūzietas garākai. Nu, lūk, un viņš nogalina to Henriju de Gīzi, Henriju de Gīzi, nu, vienkārši plaukšana gatavs, ja, un, nu, lūk, bet interesanti, bet zīmīgi tas, ka viņš paši pēc nepilna gada nogalina akal tās katolīgas pārstāvis, ja. Un tāds Jacques Clements, kā viņu varētu saukt to pareizi izrunāt. Un interesanti, ka šo Jacques Clementu mums pavests ieceļ svēto kārtā un paziņo, ka viņš ir martīrs, ja viņš tur atentātu laikā pats gāja bojā. Lūk, un tajā laikā tas Henrijs Francijas karalis bija lūdzis to Huguenotu karalu Henriju nākt viņam palīgā. Un rezultāts bija tāds, ka esot nāvīgi ievainots uz nāvas gultas, viņš nodod to savu karaļa amatu pilnvaras šim Huguenotam. Ja? Navaras Henrijam. Tas ir pilnīgi absolūti traks notikums, ja var teikt vēsturē, ja? Bet tomēr tas viņš notiek. Un viņš tas, Francijas karalis iepriekšējais mirsti, bet Henrijs Navarre, ja tas Bourbonu vadītājs, viņš nespēja iegūt to kroni Francijas, jo to piešķiet tikai pāvests. Tā kā. Viņš četras gadus apmēram būtu karalis, bet tomēr nav karalis pa visu Franciju. Un visu laiku tas draudz, ka tas Čārlis Bourbons kardināls varētu kļūt par karaliņu vietā. Notiek kaut kas pilnīgi neparasts, nu tāds neparasts priekš Huguenotiem, ja. Šis Henrijs Navarre nomaina reliģiju saviem. Ja. Tas ir ļoti, ļoti kaut kāda reti un maz gadījuma, tādi divi zināmi, laikas no tās aristokrātijas, ja. Tikai pārējie bija mīt mirtību kādos apstākļos. Un tad, kad viņš viņu nomaina šo reliģisko sistēmu, tad viņu tā kā atceļ viņam to lāstu pār viņu, un viņu 1594. Gadā kronē par Francijas karali. Jā, tad viņš ir Henrijs IV. Francijas karalis. Nu, pilnīgi. Ja, tas ir precīzi tas pats, kā Jēzums sacīja Sātans. Es, kur es tev došu. Jā. Tikai noliecies manā priekšā. Un tev iedos. Nu, ļoti, ļoti no, tāds gadījums daudz diskutēts un daudz runāts. Jā, patiesībā viņš izdarīja arī labus darbus, šo Nantes miera līgumu noslēdza, bet tas bija ļoti īslaicīgi. Šīs te politiskās nodevības un politiskās uzvaras, viņas ir ļoti īslaicīgas. Un pēc brīža tas kompromiss pieņem pilnu spēku un iznīcina visu, un tas notika arī Francijā. Bet nu skatīsimies, kas šim notikumam tālāk uz priekšu. Un tad, kad viņi kronēja pat karali, un viņi ļoti veiksmīgās militārās darbības dēļ arī pret Spāniju. Spāņu bija spiesti atstāt Parīzi bez kaujas. Ja, un tur tāds zīmējums, redzēt, kā viņš lodziņā skatās augšā, kā Spāņu karavīri iet ārā no Parīzes.
Bet viņš pats kļuva par Henriju Lielo sauktu, jo viņš bija ļoti gudrs un ļoti labvēlīgs cilvēkiem un ļoti iemīlēja tautas lielā mērā. Ja. Un viņš pasludināja karu Spānijai, ritīgu kārtīgu karu un šo karu uzvarēja. Ja. Un Vervinas mieru līgums noslēdz 1598. gadā. Un šeit tad vec gleznojums, kurā Filips II nāk lūgt viņam mieru. Ja. Tam Henrijam IV. Un tad viņiem te Spānijai ir pilnīgi jāstāja visu Francijas teritoriju, jāatdod pilsētas, ko viņi ir iekarojuši. Nu, tā risinājās tas notikums uz priekšu, bet tas lielākais notikums, kas to bija saistīts, uz ko arī atsimuzāt bija mērķēta, viss tā lieta bija Nantes edikts. Jeb līgums, jeb pasludinājums, karaļa pasludinājums par reformētās ticības legalitāti, par brīvību. Nu, viņš varbūt nebija tik ļoti skaists, kā gribās, jo viņiem dažādi ierobežojumi, kas faktiski vēlāk pagriezās visi pret viņiem, bet tas bija viens no vislielākajiem soļiem Eiropā uz priekšu, lai evaņģeliskās ticības varētu šajā gadījumā reformētās baznīcas un arī huganatu draudzes, tātad, kā mēs šodien jūs pazīstam. Nolasīšu varbūt tādu īsu pārskatu par to, kas ir rakstīts tajā Nantes ediktā. Tad pēc 70 gadu karošanas tiek pasludināts šāds edikts, ja, lēmums. Nolasīšu fragmentus. Ja. Visas lietas, kas ir notikušas no 1585. gada marta, tad līdz 1585. gada martam tiek pilnībā atmestas, aizmestas un netiek pārcelātas tā, kā tās nekad nebūtu notikušas. Tad līdz 85. gadam visas tās slepkavības tiek piedotas, anulētas no visām pusēm. Ja? Nu, traki, bet tā, no piedošanas tātad likums. Ļoti labi. Tālāk, mēs pavēlām, ka katoliskā apsoliskā Romas reliģija tiktu visur atjaunot visās mūsu karalists vietās, kur tās tikušas pārtrauktas, tā lai tās miermīlīgi un brīvi darbotos bez ierobežojumiem. Visi tie iepišumi, kas nemieru laikos tika atņemti, baznīcas sēkas mantas, kas piederējuši ekleziāļiem, evaņģeliskiem domāts, tiktu atgrieztas tāpat tiesības, galvojuma un brīvības. Mēs arī aizliedzam minētā reliģija sludināt vai piekopt savu reliģiju ekleziāļu baznīcās un tās īpašumos. Tad tajās teritorijās, kur pārvaldīja huganoti, jeb evaņģeliskās baznīcas, viņas daudzās bija tā katoļa reliģija aizliegta visām tām darbībām, ko viņi darīja. Un tad visu tur jāatjaunojās. Ja? Ar šo mēs atļaujam minētā tā sauktā reformētā reliģija dzīvot, darboties un palikt mūsu karalists visās vietās un pilsētās bez pazemošanas un aizskaršanas, bez piespiešanas kaut ko darīt reliģiskā ziņā, kas būtu pretēji viņu sirdsapziņai. Šīs reliģijas, ir domāts tie evaņģeliskās reliģijas, pavalstnieku mājās drīkst pulcēties tās mērķiem tikai savā ģimenē. Tomēr var līdz 30 cilvēki pieklīdz kristībās bez to pārbaudīšanas, kas viņi tādi ir, skaita ierobežojums. Mēs jau ļoti pazīstam tādu šodien, tikai drīkst daži pulcēties. Ja. Tad uz viesībām vai tam līdzīgi, bet ne katoļu parodītās teritorijās. Katoļu teritorijās nedrīkst pulcēties. Ja. Tad uzreiz tas neizstās pārāk pēc brīvības līguma, ne? Pēc tādu ļoti ierobežotu. Mēs arī atļaujam minēt reliģiju turpināt viņu rīcību tajos pašos ciemos un vietās, kur tās bija izveidotas dažādos laikos pirms 1595. gada augusta. Mēs noteikti aizliedzam minēt reliģiju darboties citādi, kā tikai atļautajās vietās, kuras minētas šajos noteikumos. Atkal ļoti nopietnas evaņģelizācija nekāda. Nekāda, jā. Tāda brīvība jocīga mazliet, ne? Aizliegts minēt reliģija veikt jebkādas funkcijas Parīzē un tās apkārtnē. Parīze ir pieder katoļiem un viss. Mēs aizliedzam mūsu pavalstniekiem bez jebkādiem aizbildinājumiem ar spēku un spiedienu aizvest prominētās reliģijas bērnus pret vecāku gribu, lai tos kristīt vai konformēt katoļu apsoliskajā Romas baznīcā. Un tāpat ir reformētajā draudot, tas sevišķi bargiem sodiem. Tad šī praksa bija ļoti plaša atņemt bērnus un viņus pārmācīt citā reliģijā. Ja. Un mēs uzmanīgi skatāmies šodien, tādas skaņas ļoti daudz nāk ārā par vēlēšanos ar mūsu bērniem darīt kaut ko citu, ja, nekā mēs domājam.
Tas pats gars, jā. Viņiem ir pienākums ievērot Romas katoļu noteiktos svētkus, nestrādāt un neatvērt veikalus šajās dienās. Tad respektēt Romas svētkus. Minētās reliģijas grāmatas nedrīkst iespiest un publiski pārdot, izņemot kā vienīgi pilsētās un vietās, kur minētā reliģija ir atļauta. Atkal ir vēl bežās. Mēs pavēlam, ka nedrīkst būt nekādas atšķirības attieksmē, attiecībā ar minētā reliģiju, uzņemt skolnieks, universitātēs, koledžās, skolās, ne arī uzņemot slimnieku slimnīcās un labdarības iestādēs. Tas, kas iepriekš viņam nebija pieejams, tagad viņiem ir pieejams. Protams, tā brīvība, protams, ir daudz lielāka. Viņi ir iedobežo, bet viņi var brīvi ticēt un brīvi pulcēties, ja? Nevairāk kā 30. Tiem no reformētās reliģijas jāvēro Romas katoļu likums attiecībā uz darniecību uz laulībām. Tad laulības bija slēgšana tikai Romas baznīcā. Ja? Zem soda draudiem jāmaksā. Piedod. Jā. Tas ir absurds. Paklausies, tas ir apmēram tā kā es ar pilnīgu pārliecību par Kristu, par Dievu, aizēju tagad obligāti man komunistiskā partija salaulāt drīkstēs. Bet tā jau bija padomu laikos. Jā. Mēs gājām divas reizes baznīcā arī, ka es priecājos, bet divreiz laulājāmies. Viens bija tajā, kā jūs saucās, tas dzimtsaraksts. Zaksā. Jā, un otrs bija baznīcā. Mm. Jā. Un viens otru neatzina. Nu, redziet, cik līdzīgi tā vēsturiet. Tad nu, pēdējais, ko gribētu nosīt zem soda draudiem, jāmaksā desmitā tiesa ekleziāriem un citiem, kuriem tas pienākās pēc lokālās kārtības. Desmitā tiesa bija jāmaksā Romai, ja es pareizi saprotu. Ja? Nu, lūk, no vienas puses liela uzvara, no otras puses daudz ierobežojumu, nekāda vienlīdzība. Ja? Vienlīdzība iestājās vēl pēc 250 gadiem tikai. Bet lai arī kā būtu, šis bija milzīga, ļauka Romā izrādās, ja, kad Romas pāvērts bija tik neapmierināts bijis pret to, un kāds vispār var būt Klimens 8. Nekļūdos, kāda apziņas brīvība, kas tas vispār tāds ir, ja, un liela neapmierinātība. Un lai to varētu realizēt, bija viena persona, kur noteikti vērts pieminēt šodien, ir Katrīna de Bourbon, kas bija Henrija 4. Māsa, un Žannas, par ko mēs iepriekš runājām, meita, un kur bija uzaudzināta kā reformātas kustības, reformāta baznīcas sastāvdaļa no pašas vērnības, un kur arī pārdzīvoja Bartolomeja dienu Parīzē, ja, tāpat tās kā viņas brālis. Gribētu nosīt dažas citātes par viņu, kas ir rakstīts, viņa bija tik ļoti līdzīga savai mātai Žannai, un viņa palīdzēja realizēt šo Nantes ediktu, lai kāds viņš būtu, viņš deva lielu brīvību, tomēr salīdzinoši ar pilnīgu aizliegumu iznīcināšanu, kas pirms tam bija. Un viņai brālis, Henrijs Lielais, Francijas Karalis, uzticēja šo te ediktu saskaņot ar kardināliem, bīskapiem, visu reliģisko vadību, katoļu, kas bija Francijā, ja, un arī ar vairākiem valdniekiem, ja, kas nepieņēma viņu. Un arī Francijas parlaments viņu nepieņēma, neakceptēja. Tikai pēc Katrīnas de Bourbon īpašām pūlēm tas notika. Ja. Nu, par viņas dzīvi mazliet, tas ir vienkārši franciska vēsture par viņu, kā viņa pastāvēja savā ticībā cauri visam laikam. Ja. Viņai bija tāds pastāvīgi saraksts ar Teodoru Bēzu, franču reformātu baznīcas vadītāju tā laika. Ja. Pilsieši, ko 1572. gadā pirms nāves, Žāna teica par savu mētu Katrinu, kur bija tajā laikā arī galmā, ja, kur bija 13 gadu tajā laikā. Jūs nevarat iedomāties, kā mana mēta staro tajā sabiedrībā. Ik viens viņai uzbrūk par viņas reliģiju, un viņa pastāv visu acis priekšā. Fantastiski, vai ne? Kad Žanna bija uz nāves gultas, viņa mudināja Katrīnu stingri stāvēt un pastāvīgi palikt kalpošanā Dievam neskatoties uz ekstrēmo jaunību un uzstājus to, lai viņas meita, princese, būtu pastāvīgi instruēta reformētajā ticībā. Tad, kad pēc tās slepkavību dienas 17. gadā tā Katrīna pārņēma viņas tomēr apmācību, jā. Nu, lūk, un tad viņa, pēc šiem tālākiem notikumiem, viņa gāja palīgā savam Henrijam brālim, ja viņš daudz karoja, un viņa pārvaldīja to Navāras karalisti, un vēl vienu
kas bija vien apgabala, kurā Henrijs Navarre bija valdnieks. Ja, tad viņi faktiski sākot no šiem te 14-17 gadiem, viņi vadīja valsti, ja, un ieskaitot ar karaspēku lietām un visām pārējām. Ja. Nu, tādas īpašas lietas. Gribētu nolasīt mazliet tālāk citāts par to, kas notikās tad, kad Henrijs kļuva par Francijas karali, attiecoties no protestantismu. Katrīna, citāts, Katrīna bija izmisumā, citāts, es esmu tik satriekta, ka nevaru to pat izteikt. Esot šajās, lasīšu tālāk no tā raksta, esot šajās skumjās, viņa nonāca zem šī paša Henrijas piediena. Viņš lika noprast viņai, ilgstoši piespiežot viņai, lai viņa konvertētos. Tad tas nebija vienkārši tāpat, kā tas Francijas karalis kļuva par katoli, bet viņš vēl mēģināja savu māsu, tad bija uzticīgi viņam kalpojus kādus patsmit, ja, mēģināt, lai viņa konvertējās. Varbūt tas bija kaut kāds plāns, grūti pateikt. Lasīšu tālāk. Bet Katrīna paliks nodevusies, protestanti neskatoties uz viņas brāļa karaļu spiedienu. Viņa pārliecināja hugenotu vadītāju ar vārdiem. Tos, kas bija palikuši uzticīgi, tos cilvēks, kad viņiem bija bailes, ka viņi varētu pāriet arī citā ticībā. Lai Korija saka par manu iešanu uz misi, es to neesmu darījusi, nec domās, nec darbos. Es palieku nelokām. Divus gadus vēlāk viņi rakstīja Bēzam, tad frančitam reformātam, es tieši veicis. Es ne tikai turpinu palikt svētā sadraudzībā ar Dievu draudz, bet arī pārliecinošu parādu visiem labiem cilvēkiem un īpaši uzticamiem draudzes locekļiem, ka Dievu žēlstību es nekad nemainīšos. Ne tikai viņi pati palika nelokām, bet arī iestājās par citiem vajātajiem protestantiem, atverot savus Parīzes apartamentus, dzīvokli, jeb māju, kā hugenotu tikšanās vietu. Tas padarīja viņu par Romas katoļu vajāšanas mēķi, gan bārdiski pazemojot, sacaļoties un apsūdzot un pieliekot svaru Henrija spiedienām uz viņiem. Nu, lūk, un tad viņu, tas Harolds Henrijs mēģināja viņu dabūt, lai viņu aprecās ar katoli. Viņi ilgi turējās pretī un negribēja darīt. Un 41 gadu vecumā viņi laikam pakļāvās tam viņas spiedienam, bet viņi ar noteikumiem, ka viņi nekad nemainīs savu ticību, ka pie viņas paliks tie reformētās baznīcas kalpotāji, jo tiem aristokrātiem bija piesaistīti kalpotāji visiem viņu namām. Ja. Un pie viņa paliks arī tās reformētās baznīcas kalpones, kas viņiem ir apkārt bijušas, kad pie viņas strādājušas. Un tad, kad viņi aprecējās, tad viņai visu to atņēma nost. Nu, viņa atkal pievīla. Atkal pievīla, un viņa tur raksta viņam, tāds kā, nesātās, bet tas ir visļaunākais, ko viņi ir piedzīvojuši šo nodevību no savu brāļu tādā veidā. Ja. Vēl un citās no tā raksta, gadiem brālis un vīrs kopā darbojās, lai laupītu viņu apņēmību, bet bez rezultātu. Citāts. Mēs neesam spējuši ar visām mūsu pūlēm un līdzekļiem uzvarēt manu māsu de Bār hercogienu. Es neesmu aiztaupījis nec padomu, nec pārliecināšanu, nec autoritāti, kas man ir pār viņu. Jā. Slavu Dievam! Mazliet tālāk, tas nobeigums tam rakstām ir tāds, Katrīnas publiskā nostāja un atteikšanās iebiedēties zem spiedienu padarīja viņu par spēcīgu piemēru pārējiem franču protestantiem. Pārgrus un slimu un bieži vientuļi viņi vēlējās, lai hugenotu baznīca zinātu, ka citāts es esmu stingri apņēmusies dzīvot un mirt tikai vienīgajā reliģijā, kurā es ticu, jebkurā es ticu. Nu, tāda varoņa tajā laikā dzīvojušana. Stipri cilvēki, kas spēja pastāvēt uz to visu. Viņas arī darbības rezultātā patiski iespējams, kad arī viņas laulība deva viņai iespēju runāt ar augstāko garīdzniecību, ja? Lai arī viņi neslēp nekādā veidā, ka viņi ir reformētās baznīcas pārstāve. Un šis Nāns edikts tika pieņemts, parakstīts no lielā notikumā un Nāns pilsētā. Un izmainīja vēstures gaitu diezgan būtiski, bet kā es jau minēju, tas nebija uz ļoti ilgu laiku, jo tas viss sāk griezties lēnām jau uz otru pusi, kad šis kompromiss, man šķiet, ka tas ir tas kompromiss,
atļāva atkal tiem pašiem iepriekšējiem spēkiem kļūt ar katru brīdi spēcīgākiem, ar katru brīdi reformētāja baznīcai Francijas bija mazāk tiesība, ar katriem gadiem viņi samazinājās, un tas ilgi, diezgan ilgi tomēr, ja. bet tas tā nebija. Francija nekļūpa par reformētu valsti, ja. Tas bija galvenais. Nu, un arī, runājot vēl par nobeidzētu stāstu par Henriju IV. Viņš tiešām bija tauts mīluls, jo viņš visiem laikam domāja par to, kā cilvēkiem būtu labāk. Es gan neparast šajos laikos, bet tā bija. Un viņš izšķīrās no savas tās iepriekšējās sievas, ko viņš tajā 72. Gadā apricēja, jo viņi patiesi nedzīvoja pie viņa un dzīvoja citiem cilvēkiem. Un interesanti, kad pats Katrīna un Medičī, kamēr viņa jau bija dzīva, viņi ieslodzīja viņu klostrī. Jo viņi tik ļoti uzvedās vieglprātīgi dzīvot apkārt ar tādiem vīriešiem, kad, nu lūk, un tad viņš panāca šķiršanos, un tad viņš apricēja tādu Mariju Medičī, kādu no tām Medičī redziniekiem. Un Marija Medičī, jā. Un viņu 1610. Gadā arī kronēja par karalienu līdz ar kopā ar viņu. Un, bet tas notikums, kas notika atentāts pret šo Henriju IV. Un 1610. Gadā viņu vienkārši braucot karietē par Parīzi, kaut kāds piekšņu sastrēgums, it kā nejaušs, un viens vīrs piekšņiem klāt, un viņu nogalina ar dunci. Un tas pats vīrs bija kaislīgs katolis, un to paziņoja, ka viņš atnācis nogalināt viņu, un to izdarīs, un viņam neizdevās atklāt, no kas ir viņu ietekmējis. Bet tas bija, laikam, trešais atentāta mēģinājums pret Henriju, un iepriekšējais atentāts, kas bija vairāk 10 gadus pirms tam, bija arī jezuīti iesaistīti, un toreiz izdevās izvairīties no tā rezultāta. Bet lūk, šī gadījumā viņi nogalināja. Un par šo te tālāko valdnieci kļuva karalienu māti atkal. viņa dēls Luīss vēl nebija izaudzis, viņa bija 10 gadus tikai precējušies, un tad viņa kļuva par karalienu māti. Un no šī brīža faktiski vēl 10 gadus viņa kā karalienu māti valdīja, bet no šī brīža tad liela jau situācijas mājiņa sāk notikt, ja, kad nebija neviens pamats, reāls pamats, kas varētu nopietni aizstāvēt reformēto baznīcu pret regresīvām izmaiņām. Ja, tas Nans Ediks, lai cik viņš bija arī labs, viņš pastāvīgi degradējās, ja, savā spēkā. Nu, lūk, mēs varam redzēt, no vienas puses ļoti spēcīgs cilvēks, un no otras puses arī kompromiss, kāda viņa ir bijuši. Un es gribētu teikt, ka mums ir nopietni jādomā par to, ko nozīmē reformācija, cik viņai ir liela cena. Un paši Hugonoti, es lasīju tādu Hugonoti vēlā grāmatu no Anglijas, kurā viņi uzskata to par otru lielāko notikumu aiz Kristus nākšanas vēl zemes, ja, tad evaņģēlija atjaunošana vēl zemes. Ja, ar tādu to svaru viņi arī skatījušies, atsimizot, ja tajā laikā, ja, kad patiesība, kas bija pazudusi, svētie raksti, kas bija iznīcināti, ja, viņi pēkšņi nāk gaismā un ir pieejami visai civilizētāji pasaulē. Ja, un milzīgs notikums. Man liekas, ka mums ir jābūt ļoti rūpīgiem, ka mēs neesam to vidū, kas nodod to, kas ir nodevēji. Jā, te nāk man atmiņā rakstvieta. Tas, kas stāv, pielūko, ka nekrīt. Jā, tā ir. Un tā liekas, ka nē, es jau nu nē. Bet faktiski mēs to spējam pateikt tikai tā kunga spēkā un kunga žēlstībā. Un cik brīnišķīgi, ka ir tāda sieviete, kur pasaka, man vienalga. Kaut vai sapracina ar nezinu kādu. Jā. Bet es pasaku, stop, nē. Bet mums tas pats stipri jāpaļaujas uz to kungu. Jālūdz kungs, lai es paliek. Kas paliks uzticīgs līdz galam? Tikai tas. Tas iemantos mūžīgo dzīvošanu.
Lai Dievs palīdz. Paldies, Ginti, tev, lai Dievs bagātīgi svētī, cienījumie radioklausītāji. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī, un, ja tas kungs atļaus, mēs atkal tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!